Rēzeknes novada Ozolēnes pagasta darbinieki un iedzīvotāji sakārto bekšu kapu teritoriju pēc postījumiem, kurus ir nesušas stipras vēja brāzmas. To rezultātā, nogāžoties vairākiem kokiem, tika aizkārtas arī kapu kopas, izrauti krusti un sabojāti kapu vietu nožogojumi. Dažās kapu vietās kopā ar koku saknēm no pamatnēm tika izrauti pieminekļi un pat kapu apmales. Tika apgāzti vairāk nekā 30 kokus, starp tiem kaut kur 3-4 bīstamie koki, kuri šobrīd mums bija paredzēti nozāgēt, bet ņemot vairāk to, kā Maltas pagastu apvienība šobrīd darbojas 6 pagasti, mums iepirkums bija izsludināts un uzvarētais tikai konstatēts, bet mums pietrūka 3-4 dienu, lai tas iepirkums sāktu darboties. Pirms 8 gadiem vētra uzdarbojās vēl divās Ozolēnes pagasta kapsētās. Lai samazinātu šādu nelēmes gadījumu risku, turpmāk tiek plānots veikt saulaicīgu bīstamo koku likvidāciju. Tagad nokritušie koki un to zari jau ir aizvesti no kapu teritorijas un pašlaik tiek meklēti risinājumi, lai pēc iespējas saudzīgāk novāktu arī palikušos celmus, kuru saknes ir iesprūdušas kapu vietās. Pastāv iespēja, ka ja aiztiksim celmus, būs aiztikti arī zarki. Vismaz man ir tāda sajūta, redzot to situāciju, kas atrodas pie mana tēva kapa vietas. Mēs aicinām brīvprātīgos, īpaši tos radiniekus, kuriem piederīgie atrodas šajā kapsētā, lai sakoptu kapsētu, jo nākošu nedēļu 10. Sākas trojcas svētki un gribas sakārtot šo kapsētu. Vētra ir skādējusi arī pagasta maisaimniecībām, vienai no tām noraujot jumtu, citai izpostot siltumnīcu un nolaužot ābeles. Akciju sabiedrības sadales tīklas sniegtā informācija liecina par to, ka Rēzeknes novadā stipra vēja dēļ tika bojāti 6 elektrolīniju balsti, kas savukārt ietekmēja 624 maisaimniecību elektroenergijas apgādi.